Rezultātā es piedzimu valstī, kurā nebija seksa, reliģijas un dzimuma līdztiesības. Bet tagad viss ir labāks. Tagad ir seks vismaz dažiem, ir reliģija, lūkšana brokastis, lūkšana pusdienas, 100 gadus par valsts naudu, un pāvests brauc pie Zbigņeva un Jāņa ciemoties par vairākiem miljoniem. Ļoti labi. Un, protams, ir arī kaut kāda tieksme pēc dzimumu līdztiesības vai arī briesmīgais dženderisms. Jūs droši vien esat aizmirsuši, kas ir dženderisms, jo ir jāsako līdz tam, kurš muļķīgāk iztaisīsies, Artus vai Kivičs vai Govzems. Bet es jums atgādināšu, kas ir dženderisms. Dženderisms ir tāds briesmīga lieta, briesmīgāk par marksismu pat esot. Nu, protams, ka tas ir briesmīgāk, jo tā rezultātā droši vien sievietes gribētu līdzvērtīgu samaksu par darbu. Un dženderisms bija aktuāls tajā laikā, kad mūsu Aļona simtiem miljonu tenisa līdzjutēja ausu un acu priekam izrunāja pizdāva ņučē vairākas reizes. Un arī tad, kad Hermans padarīja vairākus no saviem ģimenes aktieriem par lumpiņiem. Šis būs visai nopietnas vakars, es jūtu. Bet par dženderismu un citām jautrībām jums pastāstīs brīnišķīgā dzejniece Katrīna Rudzīte. Sagaidām ar aplausiem. Es beidzot sapratu, kāpēc man laika pa laikam gadās piedzerties un sarunāt vai izdarīt kaut ko šausmīgu stulbu. Un par ko man vēlāk ir ļoti, ļoti kauns. Un tiešām tas notiek atkal un atkal. Un nav tā, ka man iztrūktu pašrefleksijas spējas vai kauna sajūtas. Es esmu par to ļoti, ļoti daudz domājusi un vienmēr vienojos ar sevi, nākamreiz būs citādāk. Bet man ir gandrīz tāda sajūta, ka es esmu iekšēji determinēta piedzerties un stulbu uzvesties. Un tad spēkšņi atcerējos, ka manā bērnībā, tad, kad pieaugušiem un apkārt lietoja tādus eifēmismus kā plosts vai uzkāpus korķa, es nezināju, ko tas nozīmē, bet man bija iekšēji nešaubīga pārliecība, ka tas ir kaut kas absolūti brīnišķīgs. Īpaši brīnišķīgs man, nu, protams, šķita plosts, tāpēc, ka tas uzreiz iztēlē uzbur tādu ļoti skaistu, idilisku ainu, kur cilvēki sēž uz plosta, kas līgan slīd pa upi, apkārt ir brīnišķīgi skaista ainava, spīd saule, dzied putni, nu, kaut kas līdzīgs tā kā šeit. Pērkot bileti internetā, pērkot. Es uzzināju, ka sunim asistentam arī ir jāpērk bilete. Bērna bilete. Tātad es pirku to bileti internetā. Ievadīju visus datus, elfas vārdu, elfas dzimšanas datumu un tā tālāk. Spiežu turpināt, ir tāda opcija, kad man jāmaksā par to biļeti, bet mani nelaiž uz priekšu. Kāpēc? Tāpēc, ka es neesmu ievadījusi alfas uzvārdu. Tad, nu, es tā domāju, kādu uzvārdu, lai es viņai vadu, kad arī zvanīju trenerē. Bet tad es iedomājos, ievadīšu savu uzvārdu. Tā man bija biļete. Elfai Baikovskai. Nemaz nezināju, ka tik viegli ir tik pie meitas. Un pašlaik es esmu dziļā nesaprašanā, par ko tās sievietes sūdzās dzemdību laikā, piemēram. Tas ir tik vienkārši tik pie meitas. Bet ar to viss nebeidzās, jo brīdī, kad mēs gājām pie autobusa, piegājām pie autobusa uz to Tallinu, es parādīju savu pasi biļešu kontrolierē un redzēju satraukumu viņas acīs. Domāju, man pasai derīguma termiņš beidzies vai kas, bet nē, izrādās viņa jautāja, jūs esat Baiba Baikovska, bet kur ir Elfa Baikovska? Un tajā brīdī bija skaidrs, ka viņa domāja, ka tas ir bērns, nevis suns asistents. Bet viņa bija ļoti tolerāta un man to nepateica. Vai arī nevis tolerāta, bet vienkārši domāja, ka nu, retiņkrēslā un vēl trakkārī. Es gandrīz vai pazīstu Ķengaragu, jo es esmu studējis Maskačkā. Maskačka, tas ir tāds eksistenciāls rajons, kur visu laiku domā par lietu pārējošo dabu.
ja jūs meklējat Maskačkā pārtikas veikalu, tad tur ir jābūt īpašām zināšanām. Pārtikas veikala nosaukumi ir uzrakstīti uz noputējušu kartonu aiz drošības režģa, aiz diviem kaktusiem, aiz stikla. Un tos nemaz nevar tik vienkārši ieraudzīt, jo, nu, kas gan ir ēdiens? Tas ir kaut kas tik nesvarīgs. Kas ir svarīgi Maskačkā, tie ir apbedīšanas pakalpojumi, kuras reklamē ar milzīgu slīdošu uzrakstu joslu Sia Paradisus. Lai jūs atrastu pārtikas veikalu, tur tiešām ir jābūt zināšanām, jo Maskačkā ir tā, ka pārtikas veikalu var atpazīt pēc bariņa ar vīriešiem, kas jebkurā dienas stundā stāv un sametās šņabim. Vai arī viņi ir jau labi sametušies, un tad jūs varat zināt, ka veikals ir kvartāli uz atpakaļ. Tas ir vēl precīzāk par Google Maps. Un uz priekšu ir kapi, aiz kapiem ir atkal kapi, aiz kapiem ir atkal un atkal un atkal kapi, un pat vietu, kur cilvēki dodas skeitot, sauc klusais dārs. Pie manas ievācās māma, sievietēm tāds es izteiks. Nu, cauri ir ar tevi. Tās ir beigu sākums. Un Džek domā, kas forši mamma ievācās? Drēbes izmazgās, tur zeķis savāks, saliks pa pāriem pa krāsām, izgludinās zeķis beidzot. Sievs nekad negludina zeķis, tā kā mamma gludina zeķis. Kotletes uztaps gal galā, tādas kotletes, kādas sieva neprot cept. Nu, lūk, un man mamma ievācās. Mana mamma ir superīga, viņa ir profesionāla pasīvajā agresijā. Tā ir viņas profesija. Viņas skatiens var izmainīt manu dzīvi. Un viņas skatiens vienmēr saka, ka nu, es esmu lūzeri. Un, piemēram, viņa mēdz apcerīgi sēdēt pie manas virtuvē un teikt, tu zini, ir tādi cilvēki, kas aiz sevis uzreiz nesavāc. Saproti, tu ieeji pie viņiem virtuvē un tur viss līp. Kājas līp vienkārši klāt. Viņiem kaut kas nokrīt zemē, viņi uzreiz nesavāc. Es vienkārši nesaprotu, kāds ir iespējams uzreiz nesavākt. Un es klausos, baigi traki šitā cilvēki ir. Un skatos apkārt, man visur kaut kas ir izlīs, nolīs, nokritis pirms nedēļas vai divām vai trim. Bet tagad viņi to savāc. Tā viņai ir ļoti daudz enerģijas, viņai vairāk nenākot miegs uz vecumu. Tas nozīmē, viņi vienos aiziet gulēt pēc tam, kad viņi kotletes cepusi. Un sešos pamostās un tīra. Paldies, sakām tātad Ievai Viesai Vigulai, Džemmai Sudrabai, Katrīnai Rudzītei un mūsu brīnišķīgai Baivai Vaikauskai un Elfai. Jūs mākat pakalnīties? Nē, tā.